Tālu nekur no skatuves neiet. Un mēs savukārt zinām to, ka kaimiņu būšanā mums ir bīstā mūsu kolektīvi uz Viļņas skolotāju namu brauc agri ziemā, februārī, kad viņiem ir valsts svētki. Un šodien mēs tiešām esam priecīgi, ka jūsu kolektīvs ir šeit. We are very, very happy that today you are here when Latvia is celebrating the birthday. And our collectors were when your country celebrate your birthday in February. And our groups are going to your cultural center and we are there. But today in the Finnish our concert we can see dancers Imanta. Visas šīs dienas koncerta, skola koncerta kolektīvs. Tātad...